Visi sveicināti šī saulainajā pavasara pēcpusdienā. Parādīšu tev ātri, kas ir jādara, lai ieliktu šovas dakšu no Kawasaki iekškātēm vienlaicīgi ar superīgajām Kawasaki 250 mm bremzēm un visu pārējo. Tātad redzi, pirmkārt, step 1, atskrūvē skrūvītes, izbrauc visu to padarīšanu ārā. Step 2, tev vajadzēs šādus te distancerus diametram, lai sakristu diametrs, no pusmilimetru bieza cinkotā skārda. Tu viņus paņemu šeit un ievieto šādi te perfectly fit KTM trīs stūrīšos. Skaisti. Protams, tev tur jāparedz ir tāda vieta, kur tā dakša savilksies. Tātad jānocentrē šis te izstrādājums perfekti. Abus divus šādi te ievieto. Step 1, step 2. Un pēc tam vienkārši paņem visu dakšu un iebrauc iekšā, kā jau to dara. Tātad tas darās šādā te stilā. Hoplā, hoplā. Un iebrauc iekšā. Jāpasauc kāds cilvēks palīgā. Šeit ir 0,2 mm atšķirība. Būs nedaudz jāpavelk. Vaļā, un pēc tam višķīt savilksies. Nu tātad šis te darbiņš jādara divatā. Atšķirās arī tiltiņu platums, tāpēc šinī brīdī tev būs jāatskrūvē šeit vaļā, un jāatlaiž vaļā arī ass, jo viņa pēc tam šeit būs jāieliek pa pāris milimetriem dziļāk jānocentrē. Un kā redzi, šovas dakša iekšu vaitpover tiltiņiem, perfectly fit, un lūk, šitien bišķīt jāatstāja bišķīt ass tā par milimetru atšķirās tiltiņu platums. Un tas arī viss. Un tu iegūsti perfektu šovas amortizāciju uz KTM motocikla. Ready to race, nu. Bremzes jau droši vien katrs pats mācēs pieskrūvēt, vai ne? Nu tā kaut kā. Ideāli. Un viss sapas perfekti. Perfekti.